Līdz ar mācību gada sākumu arī uzņēmums Ūdeka nolēma doties uz skolu, turklāt uz vairākām. Katrā no tām pēc kārtas tiek organizēta izstāde par Ventspils ūdens apgādes vēsturi. Parasti skolēni nāk pie mums rudeņos un pavasaros, skolēnu grupas izrāda iniciatīvu. Mēs parasti izrādām mūsu objektus, atdzelžošanas staciju un notekūdeņu attīrīšanas iekārtas, bet šogad mēs esam izlēmuši nākt pie skolēniem. Pagājušajā gadā, kad uzņēmums svinēja savu 45 gadu jubileju, mēs izveidojām izstādi par ūdensaimniecību, par tās pirmsākumiem, par attīstību. Izstādes izveidē tika ieguldīts liels darbs. Daudz uzņēmuma speciālisti, kas šeit nostrādājuši nevienu vienu gadu, izstrādes laikā atklājuši sev jaunus un interesantus faktus. Tieši tāpēc tika nolēmts ekspozīciju parādīt plašai publikai. Lai bērni zinātu, no kurienes pirmkārt nāk ūdens, kā tas nokļūst līdz Ventspilī, kā ir labais krasts, kreisais krasts, kā viņš nokļūst arī no labā krasta uz kreiso krastu, un arī attiecībos to, kā tad ir bijusi tā vēsture, kā viss attīstījies ir. Un arī bija mums pirmā kārta, otrā kārta, trešā. Ir jau labi, ka bērnam viss to stāst. Mēs arī gājām pa skolām, bērnu dārziem stāstījām, radījām prezentācijas materiāls. Bet šī gadījumā šī ir tādi, varētu teikt, izstāžu materiāli, un bērns pats ar savām acīm redz tā notikuma gaiti. Viens no stendiem uzskatām parāda, kā ūdens apgādes sistēmas attīstība Ventspilī ietekmējusi ne tikai pakalpojumu kvalitāti, bet arī pilsētas veidolu. Mēs gribējām parādīt, lai vispār varētu redzēt uzskatām, kāda Dobeles iela bija pirms, kāda bija pēc tam, pēc izbūs, tāpat Bišķi iela, Līgatenes iela. Tie bērni, kas dzīvo Gāliņu ciemā, tie jau vispār zina šīs ielas un arī pilsētas, ja, vecās ostgali ielas. Un ļoti labi var redzēt, kāda ir tā iela pirms, pēc un attiecībā tagadiņās gan ir ūdens, gan kanalizācija, gan arī ugunsdzēsējiem nav jābrauc uz Ventu pēc ūdens, bet viņiem ir hidrants, kur paņemt ūdens, ja uguns grēks ir, ja? Un arī tā pārējās ielas labiekārtotība, te ļoti labi redz, kāda ir grunts, segums, vecs asfalts, šeit ir jauns, skaists norobežojums. Ja? Šo projektu līdzfinansē Eiropas Savienības kohēzijas fonds, un jā, 10 gadu laikā ir ieguldīta Ventspils ūdensaimniecībā aptuveni 80 miljonu eiro. Tā kā jā, liela naudiņa, bet mēs arī redzam, mēs varam arī novērtēt to ieguldījumu. Pēdējā ceturtā kārtā mums ir krievlauki, ja? Kāda ūdens kvalitāte neiespējama, tad cilvēki nedzer, veļas mašīnas bojājās, trauku mašīnas vispār nerunāsim, ja? Un attiecība arī ūdens nav jāpērk, tagad būs viņam krānā, un tāpat tās viss šie kanalizācijas ūdeņi, un mums jau tā atmosfēra un zem jau tā ir piesāņot. Kad mums brauc ciemos ārzemes studenti, mums parasti beigās pēc prezentācijām izveidojās diskusijas. Un viņiem tā aktuālā tēma ir tieši ūdens resursu saglabāšana un šis vīdes piesārņojuma ierobežotība. Un tad mēs parasti arī runājam, ka no mūsu pustā mūsu artava ir tā, ka mēs, pateicoties šim Eiropas projektam, arī īstenojam šo vīdes piesārņojuma ierobežotību, jo mēs nodrošinām centralizētu sistēmu. Fotogrāfijas un informācija liecina par to, kā laika gaitā Ventspilī attīstījusies ūdens saimniecība, sākot ar parastām akām un beidzot ar mūsdienīgiem centralizētiem tīkliem pa visu pilsētu. Lai skola audzēkņi ne tikai aplūkot izstādi, bet arī kaut ko atcerētos no redzētā, Ūdeka sagatavoja arī lūk šādas anketas. Mēs esam izveidojuši arī speciālu tā kā, konkursiņu, ja, kas skolēni var aizpildīt anketiņas. Mēs iekļāvām gan jautājumus, kur ir pareizās atbildes, kur mēs vērtēsim pareizās atbildes, bet arī tādus jautājumus, kur skolēns var izpausties. Kur nebūs ne pareizā, ne nepareizā atbilde, bet mēs skatīsimies viņu domu gājienu, radošumu un tad vērtēsim. Un, protams, interesantākie saņems balviņas. Vai nu pareizāko atbildžu autoru vai interesantāko atbildžu autoru, tā kā saņems balviņas, mēs izvērtēsim. Un tad arī anketās, ja bērns kārtīgi izskatīsies šos te materiālus, tad viss atbildes ir tieši tur. Šonadēļ izstāde viesosies Ventspils 3. vidusskolā, bet pēc tam to varēs aplūkot arī Ventspils 5. vidusskolā. Tad sakos kārt arī tām skolām, kas atrodas Ventas kreisajā krastā. Gita Mārtiņsson, Tatjāna Saksa, Gānska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.